Andis Kiops ar sirds dāmu Dainu. Viņai tas budžets vienmēr lielāks bijis, viņam uz tāds biznesa ūmens ir. Kurš Sandi mums ģimenē ir finanšu ministrs? Kukaiņas galvam. Es esmu finanšu ministrs. Esmu spēlējis reāli kāzas vienai sievietei trīs reizes. Viņa padzīvo ar vīrieti gadu, viņa praktiski vairāk vai mazāk, cik var izsūc no viņa to nav. Nu, kaut kā mēģina to dabūt jau. Jau pēc tam viņam, atceros, otrajā reizē teica, viņa saka, man jau ir pat plāns jau padomā jau uz trešo tagad veicu. Tas tā reāli bija trīs reizes, mēs forši muzikanti viņai patikām. Katru gadu viņai bija vienā tenī pašā vietsinamā kāzes. Nu, vairāk neņemt tām kāzām ceturtajā. Ņems, tā jau vairākā skaidrs, ka Sandis piesaista izdevīgas partijas. Viņi nopelnēs par to gadu, viņai visi ir. Visi tā jau saripināts, no tagad vēl bagātāk, un tagad viņi atkal precās, un tu uzreiz, mēs jau spēlējam pa 300, šogad 600, tāpēc, ka, nu, es neesmu veiksmīgi aprecējies. Nu, tā. Iespējams, te padomu var dot Sandis Kiops, kurš par naudas jautājumiem īpaši neiespringst. Sandis Kiops ar savu neprecēto mīļoto Dainu dzīvo Rīgas centrā dzīvoklī, par kuru uzturēšana ir atbildīgs tas, kuram konkrētajā brīdī ir nauda, proti Daina. Tu nav uz budžets, kas tad kaut kā viss samaksā? Rēķinis kaut ko apēd un viss kāds ar budžets. Mēs nopelnu savu naudu, es pērku to, ko es gribu pērku, ja un Daina pērku to, ko viņai vajag, teiksim. Ja un... Ko vajag to nopērku un visam tas neapspriežās. Īpaši neapspriežas arī tas, ka sistemātiskākā naudas pelnītāja ģimenē ir Daina. Viņai tas budžets vienmēr lielāks bijis, viņam uz tāds biznesa ūmens ir. Es jau tāds mākslinieks, man jau, es jau vairāk garīgām vērtīm, es dziesmas rakstu, jā. Nav nekādas problēmas, ja sievieti galvenā naudas pelnītāja. Kur ir problēma? Tas viņš ir pāris. Tad jau tas nav pāris, ja visu laiku viens no otra kaut ko gaida. Tad lūdzu precīzi, kurš ko pērk? Es vairāk tehnikā lieku visu to naudu. Zēni, teiksim, vairāk rūpējas par ēšanu un tādām lietām, ja? Ceļojumos. Tomēr vairāk Dainas ielikums ir. Es esmu vairāk tas, kas atrod visu, kur ir jālido. Nē, nu, ja viņi ir jātērē, un ko tad? Ceļošanām vajag guldīt iekšā, tas ir, un tā pasaule jāredz, kamēr dzīvo, tā nav izmesta vienkārši kaut ko, ja? Tur nezinu, aiziet nospēlēt vai tur aiziet nodzert, ja? Mēs dzeram vairāk, tomēr mājās, mēs tā, nu, ārzemēs mēs krogos jālabo dzeram, nu, tur tad viss tad arī tā vietu vairāk aiziet, bet tā mēs pa krogiem staigājam, ja? Bet mēs vairāk ēdam krogos garšīgi kaut ko citos, ja? Atzert jau mēs tur varbūt sākam, tam jau mēs mājās dabeidzam jau pa veikala cenām arī, mēs tā ekonomiski. Bet labus dzēriens jau var nopirkt. Dzīvē bijuši arī brīži, kad jostas jāsavelk ciešāk. Man kā mūziņi, teiksim, no noslēmes, mēs neesam tā tie bagātākie cilvēki, ja? Tā kā un ļoti dažādi ir gājis. Domā, zinu, lūdzu Dievu, lai ātrāk kāds pasākums būtu vai kas. Nu, parasti vienmēr, kā saka, es ticīgs arī cilvēks, ja Dieviņš man ir žēlojis un kaut kā ir tā, un ir tas pasākums, un tad tev aiziet. Man kaut kā ir bijis visos laikos, es esmu darījusi gan to, ko drīkst darīt, gan to, ko varbūt mazāk drīkst darīt, bet nopelnījusi es esmu. Bija tādi baigie laiki, kad cukuru nevarēja dabūt, ka visa šmiga bija uz taloniem, bija tādi labie laiki. Un tad man bija radi un draugi, kas gāja jūrā, un cukuru es dabūju neierobežot no kuļiem, cik man vajadzēja, tik man bija, man smukčaļi sanes cukuru mājas saukšā, un es lēnāk garā mājās šujot kleitas, vienkārši uzlikt pa kanniņai. Tāpēc, kad man nebija, teiksim, tā kā saka, točka, ja? Man bija vienkārši viss tas jāsapilda burkās. Un tie, kas nesa cukuru, tie arī samaksāja, un tās burciņas aiznes projām. Un tas bija ļoti labs ienākums īstenībā savā laikā. Vajadzētu atjaunot, jo es to māku. Teiksim, Sandim labos laikos, kad viņam bija visi tie koncerti un viss kaut kas tāds, viņš nopēl naudi, viņam ir, un viņš tā vienkārši kaut kādu nopēr kaut ko no zelta man. Un tam man tā likās, nu, jā, teiksim. Jā, zelta man ļoti patīk. Ja viņam būtu iespēja pirkt, nu, viņš tā nežēlotu naudiņu, viņš nopirktu. No es tā arī vienmēr pērku, arī Dainī, teiksim, viss. Grēdzeni ļoti maz tev uz rokām man ir, bet ir man daudz piedāmāts. Sanda dārglietas ir elektroniski primambasi, kurus labāk lietot skaidrā prātā. Gadījums bija tā, ka bija tā labi ietusēts, bija otrā diena, ja, un tā reakcija vairs nebija tik laba, tas te pat arī, kur vados iebrauc iekšā. Un es tos vadus it kā zināju, ka viņi ir, bet galva bija dulla no iepriekšējās dienas pasākuma, ja, un reāli, ja, nu, nevar, kā saka, uz pohmolām ar dronu nevar lidot, tas ir. Un tad vienkārši, nu, vados, tur neko nokrita, pārda bija salausta.
Viņam jā, tad viņam reka čepa bija salausta. Var mēģinu tā virs aparatūru arī pirkt vismaz virs vidējā līmeņa, ja? Bet tas tāpēc arī tas ir vajadzīgs, tā kvalitāte, viss tas nav tikai lai pontam. Nu, pašam jau prieks, varbūt kaut kāds pontiņš arī tur Instagramā ieliek vēl kaut ko, nu, kaut kā ziņa arī, jā, bet tas nav višķērtības vai kas. Es esmu pilnīgs drona fanāts un vispār tehnikas fanāts, bet, nu, droni tas ir vispār cits lieta, tas ir, es lidoju visur, kur drīkst, kur nedrīkst, jā. Par ko mums liels un kaķim mazliet mazāks prieks. Bet nu, laiks noskaidrot, ko savai materiāli nodrošinātajai mīļotajai, atsaucoties uz Oksanas uzdevumu par nieka 5.60, uzdāvinās Sandis. Ai, kukaini! Ai, čau, kukaini! Čau, kukaini! Čau, kukaini! Čau, kukaini! Čau, kukaini! Čau, kukaini! Man tev dāvadīgs piesiņš ir tāds! Ai, tev! Tas! Viena! Aiztais ats, kukaini! Vistuvēt simtiņš, lai tu iebēr garšīgi taisas! Tu visu to garšīgu uztaisīs, lai mums ir tāds mās galdautiņš, kur mums to visu līdz. Uz ko mēs sasniksim tos gardumus? Jā, kukaiņi. Tās vēžu astes. Ar kukaiņiem. Cik smuks ir, paldies tev, šitas smuks kaut liktiņš. Tas mazliet izskatās ceļojumā mazās galdiņš. Sveiki, mīlīši! Nākamo pārvērtēšu Sandi ar Dainu. Man ļoti, ļoti patika tas Dainas enerģija, kas nāca no Dainas. Tas bija vienkārši, nu man jāpamācās. Dāvana bija tiešām pārdomāta. Un praktiski. Jā, es tikai jūsu gara stilā arī praktiski. Jā. Tāpēc es arī būtu jums. Paldies, sev, Oksani. Paldies, mīļā. Kolēģu norātās švabras brīnumu pāri mazliet attālinājušas no līderiem kuģu ģimenes. Arī zaudētāju galā izmaiņas. Pēdējā vietā vairs nav Horens ar Lusinē, bet viņi un Kambalu pāris. Bet priekšā vēl daudz kā maģiska, kā arī nākamā sērija, kuras tēmu brīnumi uztic izvēlēties. Nākošo tēmu es deliģēju Sandim un Dainai. Nu, domājiet Jā! Boršu. Gatavamies, saturamies. Jā. Nu ko? Mēs esam tie niknie kukaiņi, mēs esam ballīšu kukaiņi. Tad arī nākamā tēma ir par ballīti, jū, aiziet! Neuztraucēt. Tas... Nu, tur man arī, teiksim, tādu diezgan pērā ņemam pieredzi. Ok, tad mēs būsim riktīgākie, divi niknie. Un Martī pateikt pašam arī. Jau, Svinībām piemest, vienmēr var atrast. Kad bērni ir bojām, tad Oksis paliek par bērnu. Mēs atrodamies domu laukumā, kādreiz šeit bija ballīti. Viņā ir, nav nakti cilvēki, jo tā ātri gulēt un ātri ceļā. Mīla burbulī!